Es varu pateikt konkrētas skaitļus. Janvārī, februārī, martā Latvijas valdība ir aizņēmusies 570 miljonus eiro. Tas ir 0,57 miljardi, vairāk kā pusmiljardi. A, ja vēl pieskaita klāt oktobri, novembri, decembri, janvāri, februāri, marti, pēdējos sešus mēnešus, tad miljardu Latvijas valdība ir aizņēmusies. Sešos mēnešos, pēdējos sešos. Tāpēc, kad februārī budžeta izpildi bija mīnus 114 miljoni. Vienā pašā februārī budžets izpildījās pa mīnus 114 miljoniem. Tā kā nekāda rožaina bilde nav,